Rozes, kas Krāšņo Ventspili tiek atzīts par vienām no veiksmīgākajām pilsētvidas stādījumos Latvijā. Ar šo titulu var dalīties vien Rundāls pilsdārza rozes, tā apgalvo Aivars Lembergs. Vēsturiskos materiālos fiksēts, ka rozes Ventspils publiskajos dārzos stādīts jau ļoti, ļoti sen. Ziedu karalienes kaprīzo raksturu pilsētas apstādījumos apstiprina pilsētas dārzniece. Mēs izmantojam vispār apstādījumos gan parka rozes, gan krūmu rozes, gan floribundu rozes. Gan sedzē rozes, ir ļoti šo daudz sortimentu, ko mēs izmantojam. Atkarībā no vietas, pieņemsim pludmalē, mēs varam iestādīt parka rozes, kur šīs ļoti labi jūtās, tāpat arī Jūrmalas parkā, pieņemsim, ir parka rozes, un viņas neizskatās varbūt sliktāk kā krūmu rozes un floribundu rozes. Jau stādot ir krietni vien jāsamēslo stādām bedre, bet arī ar to būs par maz. Tās jāveido un jālej. Kā lai saprot, kas rozēm patiks un kas nē? Izrādās vienkārši. Ja roze sezonā uzdied divas reizes, tad viss tai patīk. Piemēram, izcils skaistajos rožu stādījumos Ventspilī Lielajā prospektā rozes uzdied pat vairāk reižu. Ziedēšana no māja turpinās līdz pat oktobrim. Šķirnes pat nesaskaitīt. Lūk dažas. Mēs izmantojam arī no tādām, kā šķirnēm ir varbūt čipendēls. Ļoti senām šķirnēm Ģertrūdes ielā varbūt zied dzeltenā frēzija, kas ir ļoti sena šķirne. Tāpat arī Augusta Luīze, ko izmantojam pilsētas stādījumos. Un tā kā tas šķirņu skaits un sortiments un tās grupas ir ļoti daudz, ko stāda stādījumos. Rozei svarīga ir gan augsnes, kurā iestāda šo rozi, tāpat arī mēslošana, laistīšana, uzturēšana, jo tas viss atkarīgs ir no tā, kā mēs rūpējamies par šo augu, jo uzturēšana ir viens no tiem svarīgākajiem faktoriem, par ko roze sev parāda. Kopš brīža, kad Zane kļuva par pilsētas galveno dārzniece, rozes kļuva par viņas lielo rūpi, kur vien varēja stādījumi tik atjaunoti, pat jūras piekrastē. Te labi jūtas parka rozes. Ventspilī rozes zied arī pie privātu mājām, pie ofisiem un pat pie daudzstāvēkām. Pie Livonijas ordeņa pils zied angļu rozes. Tie ir augsti krūmi, kas sasniedz 1,5 metru garumu. Daudzās kultūrās tiek pausts prieks par rozēm. Tās ir simbols kaislīgai mīlestībai un nevelti. Ja vīrietis vēlēs paust savas jūtas, viņš dāvināja sarkanas rozes. Mūsdienās stereotipu nav, Zane piekrīt, ka rozes dāvina un dāvinās. Piemēram, smaržīgās dzeltenās rozes. Tās neatstās vienaldzīgi nevienu sievieti. Man liekas, ka katrai rozē ir sava burvība. Protams, ir katrai arī sava smarža, citai ir izteiktāka un citai netik ļoti, bet ja mēs pieejam pie rozes, mēs smaržojam, mēs viņai cenšamies iedomāties šo rožu aromātu un, protams, jā, ir rozes, kas nesmaržo, bet domās varbūt, ka mēs domājam, jā, viņa arī smaržoja. Bet ja rozes nedāvina, tās var baudīt publiskajos Ventspils apstādījumos līdz pat rudenim.